Час в час. Минута в минуту. Радио Болтком. Утро на Болткоме. Еще раз доброе утро. Продолжаем работу в прямом эфире. Я Абик Рокин, Александр Шунин у нас в прямом эфире. Сейчас у нас на связи. Доброе утро. У нас на прямой связи Солота Кабакова, автор идеи, организатор форума «Лидеры». Я даже не знаю, на русском языке нет такого слова. «Лидер» как-то звучит коряво, «лидерша» звучит грубовато. Но вот женщина, женщина-лидер. Да, 17 сентября в выставочном зале «Кипсел», уже четвертый подряд форум этот состоится, такое торжество женственности и лидерство. И лидерство, да. И помножено все это на деловые качества. На самом деле очень интересное и важное мероприятие. И об отличии форума в этом году от предыдущих, собственно, и расскажет нам Солота Кабакова, как я уже представил, автор идеи и организатор форума. Солота, доброе утро. Лаврей, да. Мы договорились с Солотой, чтобы всем было удобно. Мы вопросы задаем на русском, а Солота отвечает на латышском. Итак, чем важен этот форум, какие основные его идеи, что он несет? Ну, знаете, форумс лидер, varbūt dažiem šķiet, ka tas ir par sievieti biznesā. Ja, par to, kā būt uzņēmējdarbībā, par to, kā būt lielu uzņēmumu vadītājai, bet patiesībā forums līderi ir par jebkuru sievieti, kura rūpējas par savu ģimeni, rūpējas par saviem mīļajiem cilvēkiem, par saviem kolēģiem. Un šī diena ir tāda īsta svētku diena jebkurai sievietei, kad viņai mazliet apstāties, atpūsties no tās steigas, kas ir visapkārt, mazliet ieskatīties sevī, padomāt par to, ko viņa dara, vai viņa ir laimīga tajā dzīves situācijā un brīdī, kāda viņa šobrīd ir, un priecāties par to, ja tas tā ir, un varbūt pieņemt kādus lēmumus, vai varbūt mazliet uzdot kādus jautājumus, ja tas tā nav. Ну, наверняка же этот форум по своей сути апеллирует к роли женщины в обществе и о том самом пресловутом равноправии и в бизнесе, и в быту, и в прочих жизненных каких-то обстоятельствах. А какие темы будут подняты 17 числа, кто будет спикером? Katru gadu formā ir 20 dažādi runātāji, 20 dažādi lektori, un tēmas ir sadalītas tādos trīs lielos blokos, kur mēs runājam gan par sievieti profesionālajā jomā, par izaugsmi, par iespējām, par līdztiesību, par to, cik viegli vai grūti ir sievietei būt vadošos amatos. Otra lielā tēma ir par ģimeni, par veselību, par līdzcilvēkiem, un bieži vien sievietei nemaz ne viņai vajag, ne viņai gribas būt tajos lielajos amatos, bieži vien viņa tieši ģimenē un tieši pie bērniem un ar vīru jūtas vislabāk. Un arī tā ir sievieta līdera, jo tas galīgi nav vienkāršāks uzdevums, kā no rīta aizbraukt uz darbu. Bieži vien tas ir daudz sarežģītāks, kad 4, 5 vai 6 bērni tev spinz apkārt un viss ir jāpaspēj. Tas ir abrīns vērts izvēle, ko sievieta bieži vien izvēlas. Un trešā lielā sadaļa ir par to, kā pati sieviete ar to visu jūtas, kā nonākt balansā ar to, ko tu dari, ar to, kā te vieta, ar to visām tām jomām, kuras tev ir jāapvieno, tas par tādu žonglēšanu, kā palikt ar veselu saprātu un priecīgai un laimīgai un apvienot visas tās svarīgās jomas. Un runājot par lektoriem, tur, protams, es visus 20 nenosaukšu tur, www.forumslider.lv var redzēt visas fotogrāfijas un aprakstus un tēmas, programma ir gatava, bet runātāji ir ļoti, ļoti dažādi. Tur ir gan speciālisti, gan ļoti pieredzējušas lektorus dāmas, kuras ir biznesā, gan psihoterapeiti, gan mācītājs Indulis Paičs, piemēram, un Reizī Kalniņa un Vaira Vīķa Freiberga un Vija Kilbloka, Elita Moiseja. Tā kā nu, tas sastāvs ir ļoti, ļoti raibs, un tā ideja ir tāda, ka lai katra dāma, kura šo dienu velta forumam līdera, iegūst kaut ko svarīgu un kaut ko patiešām paliekošu, jo ne tikai 1000 sievietes klātienē šo forumu vēros, bet arī gandrīz 100 tūkstoši
neklātienes skatītāju, jo visu dienu fórums absolūti bez maksas tiek translēts arī online, un līdz ar to jebkurai dāmai visā pasaulē, kas vien runā latviski, jo viss fórums ir latviešu valodā, ir iespēja sekot līdzi un skatīties un baudīt šo dienu. Такой популярный вопрос, наверное, который тоже будет обсуждаться, как пандемия вообще повлияла на весь этот процесс, может быть, вот эти все формы общения, в основном виртуальные, как-то это повлияло на вот это лидерские качества женщины, или, может быть, наоборот, теперь у женщин появилось больше времени на какие-то, не знаю, другие дела? Ну, es teiktu, ka šis laiks vienādi ir ietekmējis gan vīriešus, gan sievietes, un to tā īsti izšķirot nevar, jo es pat domāju, ka vīriešiem ir stipri sarežģītāk šis laiks zināmā mērā bijis, jo sieviete jau ar tiem bērniem un māju ir bijusi vairāk uz to arī līdz šim. Bet šobrīd, kad vīrieti ir jāsēž kabinetā, kad aiz sienas trīs bērni mēģina mācīties, un kāds grib paēst, un kādam kaut kas iesāpas, ir stipri sarežģītāk. Bet es domāju, ka šis laiks vēl vairāk ir pastiprinājis tos tās sievišķīgās īpašības biznesā un vispār sadzīvē, kas ir ļoti būtiskas. Tas ir gan empātija, gan spēja just līdzi, spēja parādīt, ka reizē man kaut kas nesanāk, un spēja kopīgi iet cauri tām grūtībām. Un tā saliedēšana un komandas garas un motivēšana jau parasti ir bijis tas sieviešu lauciņš, jo nevelti arī HR-ā mums pārsvarā strādā sievietes, jo viņas tomēr tā visu savākt ap to uguns, kur protas stipri labāk. Un šis laiks ir bijis tieši tāds, ka tas ir jādara. Да, еще, может быть, если мы говорим о женщинах-лидерах, все-таки, ну, многие, вот когда слышат женщина-лидер, все-таки их ассоциируют с работой женщин. То ли они руководят бизнесом, то ли они руководят каким-то коллективом, работают в госуправлении. Это такая все-таки популярная тема, когда говорят, что, ну, все-таки женщинам сложнее вот выдержать эту конкуренцию с мужчинами, если мы сейчас про пандемию не думаем, потому что у женщины все-таки семья, дети на первом месте. Все-таки что говорит ваш опыт ваших предыдущих конференций? Вообще, что касается Латвии, у нас у женщин все-таки больше возможностей вот пробиться, скажем так, по этой карьерной лестнице, быть успешными и в карьере, и в семье? Nu, atkarīgs, protams, no tā, ar ko mēs salīdzinām sevi. Ja mēs salīdzinām ar kādām trešās pasaules valstīm vai Arābu Emirātiem, tad, protams, pie mums ir daudz, daudz lielākas iespējas. Nē, mēs par Eiropu, ja mēs runājam par Eiropu. Bet arī par Eiropu runājot, ja mēs paskatāmies, tad, protams, Latvijā ļoti daudz sieviešu ir vadošos amatos un daudzām sievietēm ir īpašumos uzņēmumi, bet tajā pašā laikā runājot ar šīm dāmām, kuras tiešām ir augstu kāpušas savās karjerās, ir skaidrs, ka sievietē vēl joprojām ir jāstrādā vairāk, lai sasniegtu tos pašus augstumus, ko vīrieši, un vēl joprojām sievietei ir lielākas grūtības nokļūt šajos vadošajos amatos. Kaut gan arvien biežāk es dzirdu, ka tieši pati sieviete ļoti bieži izvēlas nestartēt un nepieteikt savu kandidatūru, nevis tāpēc, ka viņa negribētu, bet tāpēc, ka viņai šķiet, ka viņai nekas nesanāks. Un tā ir viena liela tēma, par ko mēs runājam fórumā, ka ne visām ir jābūt vadītājām, ne visām ir jābūt lielu uzņēmumu vadītājām vai prezidentēm, bet ja tevī iekšā ir tā sajūta un tas dzinulis, ka tev to vajag un tev to gribās, tad tev tas ir jāmēģina un tas ir jādara. Un ja mēs runājam vispār par vārdu līdera, tad ar šo fórumu es ļoti cenšos mazliet pamainīt to uztveri par to, kas tad ir līdere, jo primāri gan sievietei, gan vīrietim ir svarīgi būt līderim vai līderei savās acīs un savā dzīvē. Sakārtot savu dzīvi, savas attiecības ar sevi tuvajiem cilvēkiem, lai tu pats jūties labi un lai tu spēji rādīt piemēru gan saviem bērniem, gan saviem līdzcilvēkiem. Un tas neobligāti nozīmē, ka tev ir jāuzvar lielas virsotnes vai jākāp pa karjeras kāpnēm. Bieži vien tas tieši nozīmē, ka tu esi atradis to savu aicinājumu un to, ko tu patiešām gribi darīt un spēji to arī piepildīt.
Ну, вот те самые темы, которые я говорил, что достаточно важные и сложные для общества, в том числе достаточно такого консервативного, как латвийское. Да, вы говорите о внутренней уверенности, о том, что называется уздрикстешна, да, вот позволить себе решиться и сделать первый шаг, но затрагиваются ли во время форума менее такие светлые, скажем так, темы? Говорится ли об отношениях в семьях, об абьюзе том же самом, как справляться с такими проблемами, куда обращаться? Катру году мы с форума ценшемес изцелт кадас темас, курас нау тик лёти, ну, как юс сакат, я тадас лёти патикамас он гайшас, он бейш вен... Tieši tās ir tās, kas rezonē klausītājos visvairāk, un arī šogad mums būs vairākas tēmas, kuras bieži vien cilvēki nemaz negrib cilāt, bet mēs runāsim gan par vardarbību, bet varbūt mazliet tādā savādākā gaismā, ja mēs šodien ļoti daudz dzirdām par vardarbību pret kādu, vardarbību pret sievieti, vardarbību pret bērnu, tad formā mēs pacelsim tēmu par to, ka cik bieži mēs paši un pašas esam varmākas. Cik bieži mēs nodarām pār tiem cilvēkiem, kas mums ir apkārt, tikai tāpēc, ka mēs esam nogurušas, tāpēc, ka mēs esam nesaprastas, tāpēc, ka mēs nezinām īsti, kā tik galā ar savām emocijām un ar savu steigu un to ritmu, ko uzliek ikdiena. Un ja mēs katrs sevī atrastu spēku, kaut par mazu lietiņu būt iecietīgāki, mīļāki, saprotošāki pret saviem līdzcilvēkiem, kopējais vardarbības līmenis ģimenēs, darba vietās un visur noteikti būtu stipri zemāks. Насколько, по вашей оценке, вообще равноправие полов в латвийском обществе существует? Ну, тут другой порядок слов должен был быть в этом предложении. Существует равноправие полов в нашем обществе? Es teiktu, ka mēs ļoti esam tuvu tam, lai tas tiešām tā būtu, bet no otras puses es vēl gribētu uzsvērt, un tā ir viena tēma, par ko mēs runāsim jau nākošā gada forumā, tā ir par pārprasto līdztiesību, jo mēs šobrīd tik ļoti un tik skaļi un daudz runājam par diskrimināciju, par līdztiesību, bieži vien pirmām kārtām nesaprotot, ko īsti tie termini nozīmē, un no otras puses, nesaprotot, kurp tad mēs ejam, jeb ko tad mēs beigās gribam panākt. Un tā ir tāda ļoti, ļoti liela un sarežģīta tēma, jo bieži vien jau sanāk tā, ka līdztiesība nozīmē, ka sieviete ir jādara viss, vai ka sieviete var darīt visu. Un par to jau nav līdztiesība. Ja? Līdztiesība ir par to, ka tev ir līdzvērtīgas tiesības darīt tās lietas, kuras tu vēlies, un tās lietas, kuras tev sanāk, tev ir vienādas tiesības strādāt vai nestrādāt, vienādas tiesības auklēt bērnus vai iet uz darbu, bet līdztiesības strādā abos virzienos. Un ja nu mēs vēlamies ļoti to līdztiesību, tad mums ir jārēķinās ar to, ka tas var būt arī otrādi, ka kādu dienu tavs vīrs var pateikt, man tagad nav mūzes, es nezinu īsti, ko es gribu darīt, es šobrīd meklēšu sevi. Un tu nu mīļā esi tik laba un nesmājās maizi. Vai tas ir tas, ko mēs gribam? Un tāpēc, es domāju, šīs tēmas ir ļoti, ļoti tādas jūtīgas, bet tajā pašā laikā, ja pirms tu lec, tu saproti, kur tu lec, un vai tas ir tas, ko tu tiešām gribi. Это очень хороший вопрос, потому что всегда, наверное, так вызывает дискомфорт, даже в самой благополучной с виду семье, когда женщина становится лидером во всем, да, и в том числе в заработной плате, так можно сказать, сначала кажется, ну, хорошо, может быть, ничего плохого нет, что иногда в семье люди меняются ролями, ну, то есть мужчина больше присматривает за детьми, а вот женщина, вот добытчик, зарабатывает. Ну, наверное, в долгосрочном плане это не всегда самый хороший сценарий, как бы мы себя не уговаривали, что все могут выполнять одинаковые функции, но все-таки, наверное, психологически это не совсем так. Nu, tā ir gan psiholoģiskie, gan fizioloģiskie aspekti. Ja? Nu, man personīgi ir stipri dīvaini, kad es redzu jaunajās reklāmās, kad sieviete tieši tāpat kā vīrietis nes smagu mēbeļu kasti augšā pa trepēm. Nu, es negribētu, un es negribētu, lai manai meitē tas ir jādara. Tā kā varbūt es nu, neesmu gluži tas piemērs, kurš runātu par to, ka līdztiesība ir visur. Es domāju, ka ir kā viss mūsu dzīvēs, kas ir mēreni un kas ir ar
ar izpratni un sajūtu, tas viss ir labi, bet tajā brīdī, kad mēs aizjām galējībās un pārspīlējumos un īsti nesaprotam, par ko mēs vairs runājam, nu tad tas vairs nav labi. Ja, to очень хорошо, что вот так прокомментировали, почему? Потому что, кроме всего прочего, даже при всем равноправии, есть определенные традиции, которые на самом деле ни в коем образом не обижают женщину, а наоборот, но это просто часть культурной традиции. Ну, к примеру, не знаю, женщина выходит с транспорта, ей там мужчина подает руку, ну, и естественно, так сказать, ее знакомый мужчина, да, и тут ничего в этом не обидного нет, или там женщину куда-то пропускают вперед. Это просто как бы традиции воспитанного человека, ну, а не попытка каким-то образом показать, что это там слабый превосходство, пол. Превосходство, да. Но это очень тонкий момент, потому что... Особенно сейчас. С другой стороны, во-первых, я напомню, мы беседуем с Олой Табаковой, автором идеи, организатором форума, женского форума «Лидер». К сожалению, нет нормального человеческого феминитива в русском языке для этого слова. Женщина-лидер. Отлично звучит, на мой взгляд. Да, и мы беседу уже дошли до каких-то традиций, таких вещей. Ну, с другой стороны, действительно, если тебя не просят о помощи, зачем ее оказывать? Я не призываю к тому, что вдруг мы должны перестать перед дамами открывать двери. Ну, я был рожден и воспитан в этой культурной традиции, я таким и, скорее всего, и умру. Но, тем не менее, я допускаю и другое отношение, на самом деле. Ну, какого черта, мужик? Что, я сама не могу открыть дверь? Это тоже крайность, по-моему. И Сол это привела в пример рекламу, в которой какая-то женщина там какие-то тяжести. Ну, если хочется потягать, ну, пускай потянет. Но меня, да, тоже возмущает какая-то социальная реклама. Буквально недавно она была даже в городе, как раз-таки направленная на вот эти вот гендерные роли, особенно гендер в профессиях. Там женщина-автослесарь была и пожарная и так далее. Ну, в общем-то, на свете полно примеров. Женщины в армии, на флоте, в авиации, где угодно. Женщины, которые капитаны кораблей. Женщины, не знаю, паровозы водят, прекрасно справляются. Но если кому-то хочется, по-моему, вот это в том самом смысле... В самом хорошем смысле равноправие. Если тебе по какой-то причине вот в голову втемяшилось, хочу быть капитаном корабля, я там девочка, меня зовут условно Настя, я хочу вырасти капитаном корабля, то у тебя должна быть эта возможность, потому что это нормально. Другое дело, если есть какие-то факторы, ну, физические. Ты физически можешь справиться с этой работой или ты физически не можешь справиться с этой работой. Потому что есть и обратные примеры. Там, если вы вспомните, в советское время была такая грустная комедия «Усатый нянь». Вот молодой человек устроился нянечкой, воспитателем в детский сад. Ну, такие случаи тоже бывают, но почему нет? Да, может быть, это не станет нормой в нашем, как уже было подчеркнуто в этом эфире, достаточно традиционном обществе, но какие-то такие вот люфт должен быть, возможности для принятия решений. Соло, это я, по-моему, украл у вас эфир. Нē, jums ir pilnīgi taisnība, un es absolūti piekrītu, un par to arī ir viss stāsts, ka ja tev tiešām ir sajūta, ka tev ļoti, ļoti kaut ko tu vēlies, tad tev tas ir jāmēģina un jāmēģina to īstenot, bet tajā pašā laikā ir jāapzinās, ko tas prasīs. Jo uz jautājumu, vai sievietei var būt viss, atbilde ir nē. Jo kaut kas, ko tu vienā vietā noņem, cit lai citā pieliktu, tā cita joma tev zaudēs, jo ja tu gribi būt kuģa kapteinis, nu tad kāda ģimene un kādi bērni? Tad tu saproti un izvēlēsi, cik un ko tu esi gatavs ziedot tam, lai tavs sapnis īstenotos. Un vēl viena ļoti liela tēma ir par to, ka tas, ja tu esi izvēlējies un izrādās, ka tu esi izvēlējies nepareizi, vai tu esi kļūdījies, arī tas ir pilnīgi... Ok, nav tā, ka tev ir viena vienīga iespēja dzīvē izvēlēties, un ja tu to palaidi garām, tad ārprāts jākrīt depresijā un jāiet klosterī dzīvot. Ja? Un tā par to ir tā mūsdienu sabiedrība, ka tev ir daudz dažādu iespēju. Un ja tu nepamēģināsi, tad būtu visu mūžu nožēlosi. Bet es vēl gribēju mazliet, jūs aizskārāt vienu tēmu par to, ka nepalīdz, kamēr tev nepalūdz. Un es gribētu šo adresēt otrādi, ka mums sievietēm ir milzīga tendence visu palīdzēt, visu darīt, ar visu tikt galā,
pat tad, kad tevi neviens nepalūdz. Un tas attiecas gan uz mūsu vīriem, gan uz mūsu bērniem. Mēs kļūstam par tādas super, super palīdzošas visās situācijās. Tādā veidā mēs padarām nu, tādus stipri nespējīgākus gan mūsu vīriešus, gan mūsu bērnus. Un tā tendence un vēlēšanās visu izdarīt visu vietā, jo man sanāks ātrāk, labāk un veiklāk, tā arī ir tāda liela traka lieta, kā sabojāt attiecības un kā beigu beigās arī pašai visu darīt. Un tad apsēsties vakarā un teikt, ārprāts, es esmu tik nogurusi, es vairs nevaru. Ja? Un tas ir tieši tāpēc, ka tu esi solīti pa solīti visiem saviem līdzcilvēkiem visas atbildības noņēmusi nos. Un tā nav līdztiesība. Tā ir vienkārši sevis izdzīšana un sevis drausmīga nogurdināšana. Un nevienam no tā beigās nebūs labi. Ir tāpēc ir pienākumi, tos var dalīt dažādi. Kas, kuram patīk labāk, tas to dara. Kas, kuram izdodas labāk, tas to dara. Bet Dieva dēļ, mīļās dāmas, nemēģiniet būt viss, darīt visu un visiem izņemt visu no rokām, jo jums sanāks labāk. Mazliet pacietieties, un jūs redzēsiet, kā daudzas lietas tiek izdarīts jūsu vietā, un jums būs daudz vairāk laika, ko veltīt sev un savām lietām, savām hobijiem, kas jums patīk. Да, может быть, такой последний вопрос. Вот если бы все-таки в латвийской политике женщин было больше, политика была бы другой, как вам кажется? Или есть определенные какие-то законы политики, которые, не знаю, от пола не зависят? Nu, es esmu daudz runājusi un domājusi par tēmu sievietu politikā. Es pat esmu pēc profesijas politikas zinātnes un starptautiskas attiecības. Un tāpēc es domāju, ka šeit ir ārkārtīgi svarīgs tomēr līdzsvars, jo tās sievišķās un vīrišķās kvalitātes, tad, kad viņas sanāk kopā tādā produktīvā veidā, tas rezultāts ir vislabākais. Jo tur ir jābūt gan stingrībai, gan spējai, izjust, kā citi cilvēki jūtas tai pašai empātijai, un es domāju, ka tikai vieni vai otri mēs netiksim galā. Tieši tāpēc jau Dievs ir radījis vīrieti un sievieti kā pirmos divus, un kopā sinerģijā arī visas lietas notiek vislabāk. Замечательное, по-моему, окончание. Прекрасный финал, спасибо. Это правда. Огромное спасибо, мы говорим с Олой Кабаковой, автору идеи и организатору форума, женского форума «Лидер», который состоится в этом году в помещении Кипсела, этого вот центра 17 сентября. За ним можно будет следить в прямом эфире. И, как уже Солота рассказала, три основные темы, 20 лекторов из политики, из бизнеса, разного уровня руководящие и знающие, мудрые женщины. Огромное спасибо, Солоте. У нас небольшая пауза, после которой мы поговорим об одной акции, которая состоится завтра. Акция обещает быть достаточно громкой и яркой в защиту животных против боен.